Februāris dr. Mauriņa Vēnu klīnikā ir medicīnas darbinieku mēnesis. Piedāvājot 20% atlaidu konsultācijai un izmeklējumam Rīgas klīnikā, kā arī izbraukumos visā Latvijā, klīnikas ārsti aicina citus kolēģus mediķus neatlikt rūpes par savu veselību un pašiem iejusties pacienta amplua. Mediķiem ir ļoti grūti atnākt pie ārsta, un tas ir pilnīgi saprotami, jo pirmkārt pilnīgi nenormēts darba laiks, garas stundas, ļoti aizņemti, tad, protams, kad mediķi aprindās arī bieži vien ir dažādi mīti par vēnu ārstēšanu, ja, tātad tas nav tik viennozīmīgi, kad vēnas vajag ārstēt, vajag, ja, jo mums nav noslēpums, kad Latvijā un arī pārsturā tas tādā Austruma Eiropas tajā reģionā ir tāds mīts, ka vēnas nevajag ārstēt vispār, jo tik un tā kaut kas no jauna radīsies. Ja, nu, tad, protams, kad skaidrs, ka arī zobus nevajag ārstēt, jo ja mēs vienu izārstēsim, viens caurums būs salabots, tad visticamāk kādreiz arī iemetīsies kādā citā zobā caurums, tas būtu, tiksim, tādās analoģijās ar zobārstniecību. Un šodien daktara Jura Rīta pacienta tieši saistīta ar zobārstniecību. Zobārsta asistente Daiga. Ikdienā viņa garas darba dienas pavadu uz kājām un, nu, mediķu mēnesī saņēmusies doties pie flebologa, pārbaudīt kāju vēnu veselību. Jau 2001. Gadā viņai ir veiktas skleroterapijas, kas bijušas efektīvas, bet nu jau atkal ir nepieciešama palīdzība. Tās vēnas ir gan iedzimtas, gan dabīgi, gan no darba man, darba specifikas arī. Jā, pastāstiet par to darba specifiku. Es esmu zobārsta asistents jau 25 gadus, un tā kā darbs man vēnu ir uz kājām, atkarībā kāda mums ir tā diena, ja tā ir ķirurģiskā pieņemšana, tad tas ir uz kājām, ja tā ir protezēšana, tad tā ir, protams, sēdus un piespied stāvokļi. Es ļoti priecājos, ka beidzot būs mediķu mēnesis. Tas ir pirmais, viens no noteicošajiem, protams, kas stimulēja atnākt. Bet traucē tas, ka dabīgi tā ir estētika vasaras mēnešos un redzamajos mēnešos, jo citā visu laiku tev ir jāsteigā vai nu biksēs, vai nu garos svārkos kleitā. Un, protams, tās ir tūskas, kas ir kājās, tā ir smagumsajūta un ir sevišķi pēc garākas dienas. Tas ir diezgan problemātiski. Citreiz vasarā ir tāpat, ka pa starplaikiem jau klīnikā esot tev vēl tās kājas, ir tomēr jāiesmērē ar kādu tādu vēsu ziedi, lai tas mazinātu to tūsku. Galvenais vajag sadūšoties, bet tad, kad tu esi atnācis, es paļaujos pilnīgi uz dakteru. Man nav tā, ka es izmeklēt 101 variantu un nevarētu vēl sataisīties. Es šajā ziņā esmu paklausīgs pacients, tā kā, bet ir ļoti dažādi, protams, mediķi. Labdien! Lūdzu, labdien! Es atnācu uz konsultāciju. Dakteris Juris Rīts. Daiga. Lieliski. Tā ir jūsu vietiņa, lūdzu, sēžaties. Es skatos, ka te ir dažādi izmeklējumi veikti jau iepriekš, bet jā. Darīts vēl pagaidām nav nekas. Skleroterapija ir bijusi. Diemžēl kurā gadā tas bija, kad tas notika? Gan neveiksmīgi bija arī dažas, kas ir trofiskās čūlas, man arī bija pēc. Jums ir bijuši jau trofiskas čūlas? Jā. Cik jums ir pilni gadi? 50. Un kad bija pēdējo reizi trofiski čūla? Man vienreiz tikai arī viņa bija, un pēc tam es neesmu vairāk neko darījusi. Es nemaldos, tas varētu būt kaut kāds 2008. Gads. Labi. Nu, tad varbūt tās parādīsit kājas. Kādas sūdzības jums pamatāja? Sūdzības ir pirmkārt nu, vizuāli, kā sievietē dabīga vizuāli, un tas ir ierobežots apģērbs, un gribas tomēr gan vasarā, gan ģērbt ne tikai bikses un garos svārkus, bet arī kāju tūska nogurums? Kāju tūska vasarā mēdz būt, jā, ka tu var iespiest pirkstu iekšā un ka tu redzi, ka tā tūska tomēr ir un noceļ uz leju vairāk. Kā teiksim, te pa šodēļ es tā nesūdzos un nav arī tā, ka būtu tūska vai kaut kāda, nu, kaut kāda smagumsajūta. Tas pārsvarā ir tomēr no ceļa uz leju un ap potīti, ap to daļu. Būtībā te ir mums jāsaprot, ka mēs runājam par divām problēmām. Viena ir kosmētiska problēma, tas, jā, kas jā.
ietekmē jūsu dzīves kvalitāti, apģērba izvēle, un otra problēma ir tas, ka jums kā mediķim un cilvēkam, kurš smagi strādā, strādā uz kājām, ir problēmas ar darba veikšanu, tāpēc, ka kājas no tā ciešu. Tas, ko mēs te darīsim, būs pārbaudīsim virspusējās un dziļās vēnas, tātad virspusējās maģistrālās vēnas, un to starp arī artērijas un citas struktūras, kas kājā ir. Un sūdzības no abu kāju puses ir vienādas vai tās kaut kādā veidā atšķirās? Tās atšķirās, cik es atceros, tad man labai kājai it kā tās dziļās vēnas tomēr ir vairāk, bet pēc izjūtām tad tās tūsks ir vairāk kreisai kājai. Šīs kājas smaguma sajūta varētu būt izskaidrojama to, ka šajā lielā zemādas vēna ir nevasala, vismaz tas, ko es redzēju pēc iepriekš veiktajiem izmeklējumiem, un tas arī apstiprinās arī šeit. Mēs redzam stabilu, nepārtraukt atpakaļ plūsmu tajā virspusējā maģistrālajā vēnā. Protams, kad lai mēs kaut ko darītu arī no kosmētiskā viedokļa un uzlabotu kājas izskatu, pa priekšu ir jāsalabo tas, kas ir svarīgi no medicīniskā viedokļa, no veselības viedokļa, jo mēs nevaram tikai vizuāli uzlabot un mēģināt uzlabot kājas ārējo izskatu, nesakārtojot, teiksim, slimas struktūras, un šajā kājā viennozīmīgi šī ir slima struktūra, ja tāda nevesela. Un tā ir tā, kur mūsdienās mēs ārstējam ar lāzera operācijas palīdzību. Ja? Tātad, ja agrāk tas tika darīts savu griezieniem un tika rauc ārā un tādējādi radīta zemādā liela trauma, tad mūsdienās tagad mēs to darām praktiski bez traumas, ar lāzera enerģiju slēdzot vēnu, un tādējādi izslēdzam no asinsrites to struktūru, kas traucē darboties veselajām struktūrām. Fleblogs un asinsvadu ķirurgs Juris Rīts abām kājām veic vēnu diagnostiku, apskatot asinsvadu izmērus, kas slimām vēnām ir daudz lielāki, kā arī pārbaudot asins plūsmu vēnās un artērijās. Arī pacientes kāju aizmuguras daļā ir redzams izteikts asinsvadu tīklojums, ko ārsts norāda, ka var viegli koriģēt, jo tā ir vairāk vai mazāk estētiska problēma. Dziļās vēnas jums ir kārtībā, tur problēmas neredzu, tur nav problēma, arteriālā sistēma darbojās labi. Un kreisajā kājā ir lielā zemādas vēnas mazspēja, un no tā tad izējoši arī jums ir tās sūdzības kreisajā kājā saistītas ar tās vēnas nevasalumu. Un to, lai mēs koriģētu, būs caur adatas dūrienu šeit, ja, te, kur mēs redzam, kur, tas ir punkts, kurā vēna ir nevesala. Tas tālākais punkts, kur vēna ir nevesala, ja. Tad šai punktā tiek iedurta adata, caur adatu ievadīts lāzera vads līdz cirksnim, līdz cirksnim, un šīs te posms visā garumā, tātad no cirkšņa, no ieplūdes vietas, kas ir, kur ir savienojums virspusējā vēnē dziļo vēnu, tātad no šī punkta, ja, vēna tiek slēgta visā augšstilba un daļa arī apakšstilba garumā. Un tāda operācija faktiski aizņem 20 minūtes, tas ir līdzīgi tā kā zobārsta apmeklējums, pilnīgi ambulatori, tātad tas notiek dienas stacionāra apstākļos, un ja procedūra aizņem 20 minūtes, tad klīnikā jūs būsiet stundu kopā. Tas ir ar visu pārģērbšanos, dokumentu sagatavošanu un procedūru. Fiziskā aktivitāte ierobežota jums nebūs. Tas tad ir ļoti nesvara. Darbā jūs būtībā varat atgriezties tajā pat dienā. Vai ar lāzera operācija noņem arī tās virspusējās, viņas pazūd? Daļēji tās varētu samazināties, pilnīgi varētu arī nepazūst. Jo, nu, teiksim, tādā gadījumā, ka man te ir šis te... Šīs varētu palikt mazliet gaišāks. Zils. Nu, tā zona, kas ir saistīta ar šo nevasalo virspusējo vēnu, tā varētu mazināties, protams, jo patoloģiskais vēnas spiediens, kas rada patoloģisku asins spiedienu, venozo asins spiedienu kājas lejas daļā, tas mazināsies, normalizēsies, tātad, protams, ka mēs varam sagaidīt uzlabojumu, bet pilnīgu tādu vēnu izušanu tikai ar lāzera operācijas procedūru vien solīt nevar, jo tas kādreiz nenotiek. Kādreiz notiek ļoti labi, bet kādreiz ne, un tāpēc vienmēr mēs
paturam prātā to, ka būs arī vajadzīga kosmētiska procedūra, tā ir skleroterapija, ja? Bet jāsaprot arī cita lieta, ka, teiksim, izdarīt tikai kosmētisku procedūru pie nevisālas zemānas vēnas nebūtu pareizi, jo tādā gadījumā nereti veidojās situācija, ka mēs cenšoties aizvākt kaut ko niecīgu mazu prom un saglabājot nevesālu struktūru apakšā, provocējam tieši vēl lielāku mazo vēnu veidošanos. Tad ir tā kā pūķim vienu galvu nocēr, divas vietā izaug, ja, un lai tāda situācija nebūtu, tad mēs sākam no nopietnākās problēmas un tad pakāpeniski atkāpjamies uz nosacīti mazāk nozīmīgu vai virspusējāku problēmu. Tātad pacientes gadījumā kreisajai kājai nepieciešama lāzera operācija. 3 mēnešus pēc operācijas jau būs redzams maksimālais uzlabojums, un tad pacienti kopā ar flebologu varēs pieņemt lēmumu par to, vai nepieciešama arī skleroterapija. Tā ir procedūra, ko izmanto virspusējo mazo asinsvadu slēgšanai. Būtībā mazie asinsvadiņi, jeb kā tos dažkārt pat sauc zilās zvaigznītes, tiek vienkārši noslēgt un ar laiku vēna pakāpeniski izzūd pavisam jeb uzsūcas. Skleroterapijas procedūra ilgst aptuveni 15 minūtes. Bet kāds ir daktera Jura Rīta secinājums pēc šīs diagnostikas, ar ko jāsāk? Būtībā es paredzu, ka pēc lāzera operācijas ļoti strauji pacienti jutīs uzlabojumu. Parasti cilvēki, kad nāk, viņi saka, ja es būtu to zinājis, es jau sen būtu atnākos. Tātad, ja man šis pieredze būtu bijusi iepriekš, vai kāds būtu pateicis, ka tas ir tik viegli, tad es jau sen to būtu izdarījusi. Jo mums kādreiz ir tādi cilvēki, kas atnāk nākamā dienā, viņš saka, bet vai tā var būt, ka es jau uzreiz jūtu, ka kāja vieglāka. Nu, loģiski tā var būt, jo ja kroniski bijusi masīva, nepareiz atpakaļ plūsme pa vienām, asiņas ir plūdušas pretējā virzienā, un tas ir noticis gadiem ilgi, un to koriģējot. Kāju audi, muskuļa audi, visa āda, viņi būtībā uzelpo, viņiem paliek daudz vieglāk. Un uzlabojumu, tādu subjektīvu uzlabojumu var just uzreiz. Jautājums ir par objektīvu, kad tas cilvēks vai apkārtējie ieraudzīs, ka kaut kas ir darīts. Un tas ir jautājums, kur tik viennozīmīgi atkal nevar atbildēt, jo ar operāciju šajā gadījumā mēs netik daudz, varbūt, mērtiecīgi ārstējam kosmētiskas problēmas šajā gadījumā, bet mēs ārstējam vienaudz mazspēju, tātad kronisku vienaudz mazspēju. Un šī diagnoze nav tik labi redzama uz aci, cik tā ir sajūtu ziņā, subjektīvu sūdzību ziņā jūtama. Bet vizuālo uzlabojumu parasti mēs gaidām, un to mēs gaidām apmēram 3 mēnešus. Tātad, ja 3 mēnešu laikā kaut kas nav izzudis pēc operācijas, nu tad mēs, protams, kad sakam, nu diez vai tas izzudīs nākamo 3 mēnešu laikā, tad ir jāplāno nākamais ārstēšanas etaps, nākošais piegājiens, kurā jau likmes ir citas, tātad uzlabot kājas izskatu. Kas attiecas tieši uz mediķa nonākšanu pacienta lomā daktera Mauriņa vēnu klinikā, tā nebūtu nav sveša lieta. Dakteris Juris Rīts reiz operējis arī klinikas dibinātāju flebologu un kolēģi dakteri Uldi Mauriņu. Man arī bija vienā kājā varikoze vēna attīstījusies kaut kādā laika posmā, un tad vienu dienu, vienkārši vakar beigās, tā kā mēs beidzām operēt, es teicu vienam dakterim no savas komandas, jā. Daram to, mēs abi bijām atbrīvojuši, izoperējam tagad, ja, un tā mēs, es tiku izoperēts, nākošā dienā es atkal turpināju operēties, ja, tātad visas tās tehnoloģijas, faktiski liela daļa no tehnoloģijām, kas tiek lietotas šeit klinikā, arī esam pats izmēģinājis savus ādus. Nu, man ir viss ārkārtīgi vienkārši, to man iemācēja sen mani skolotāji, ka viņi teica, ka man pret jebkuru pacientu ārstēšanas laikā viņš jārstē kā mans radinieks vai ģimenes loceklis. Tātad arī izturēšanās pret viņu un viss tas, ko es daru, būtu manā skatījumā, būtu ārstam jāievēro un jāpielieto tiešām tās tehnoloģijas un jāizturās tā pret to ārstēšanu un arī izturēšanās ziņā, kā teiksim, ja pie manis būtu atnācis tūs cilvēks vai ģimenes loceklis, tā būtu tas kritērijs, un pēc kura es vienmēr vados, vienmēr pajautāju sev, vai es gribētu, lai mani tā ārstē.
Ja, jo, ja es jūtu, ka nē, šādu tehnoloģiju pats sev, es, vai man tuviem cilvēkiem es nekad nepielietotu, tad mēs šādu tehnoloģiju arī šeit klinikā neattīstīsim. Katrs cilvēks, kas vēršās pie ārsta, tas tomēr, lai kas viņš būtu pēc profesijas, kļūst par pacientu. Tātad mēs visus ārstus un visus medicīnas darbiniekus nonivelējam līdz pacientam. Par jautājumiem mēs priecājamies, tātad, ja cilvēkam ir jautājumi, tātad viņam ir interese, tātad, ja ir interese, tātad viņš par to ir domājis, tātad viņš visticamāk jau ir gatavojies šeit nākšanai, un tad mēs arī varam sagaidīt vislabāko rezultātu. Un nu, šajā klīnikā, es domāju, nestrādā neviens ārsts, kurš baidītos atbildēt uz jautājumiem, jo nu, tā ir tāda veco laiku medicīnas vai nu, tāda pagājušo laiku medicīnas tāda iezīme, kad nu, ārstam nedrīkst neko jautāt, jo nu, tu var viņam traucēt kaut kādā veidā. Bet ja mēs nākam pie speciālistu un mēs uzticam savu ķermeni un galu beigās, šīs te procedūras tiek izpildītas, tam ir kaut kāds sagaidāms rezultāts, un tas taču mums interesē, un kāpēc nejautāt. Februāris ir arī laiks, ko daktera Mauriņa klinikā dēvē par proktoloģijas mēnesi, jo proktologu konsultācijai un izmeklējumam februārī ir 20% atlaide. Kas vispār ir ārsts proktologs un ar kādām metodēm strādā? To jautājam vienam no klīnikas proktologu komandas ārstiem, dakterim Intam Bruņiniekam. Ārsts proktologs parasti ir ķirurgs, kurš nodarbojas ar taisnās zarnas saslimšanu, ārstēšanu, diagnostiku un profilaksi. Mhm. Taisnajā zarnā visbiežāk sastāpamā saslimšana ir hemoroīda, to, ko visi zin. Parasti tas manifestējas ar asiņošanu, ar niezi, diskomfortu. Smagākos gadījumos ir mezglu izkrišana un jau lielākas problēmas. Diezgan bieži pacienti salasās internetā un nodarbojas ar pašdiagnostiku un pašārstēšanu, lieto medikamentus hemoroīdā slimības ārstēšanā, bet patiesībā ir kāda cita saslimšana. Un tas parasti beidzas ar ilgstošām problēmām, ar simptomu neizzušanu un nākas tomēr agri vai vēlu parādīties pie speciālista, pie proktologa, bet tie jau ir ielaisti gadiem un ārstēšana tad ir smagāka. Pirmajā vizītes laikā ir īsi runājot diagnostika, plašāk stāstot, tātad ir saruna ar pacientu, pacients izstāst savas sūdzības, es uzklausos, jau ir pirmais pieņēmums, pirmā versija, darba versija, kas pacientam varētu būt. Un tad seko izmeklējums apskate, anālās atveres apvidus apskate, izmeklējums ar pirkstu, un izmeklējums ar proktoskopu, ar instrumentu, lai apskatītos no iekšpuses taisno zarnu un konstatētu vienu vai otru vai trešo problēmu. Mm-hmm. Izmeklējums nav sāpīgs. Ja ir slimības, kas saistītas ar izteiktām sāpēm, tad mēs varam lietot pretsāpu speciālus gēlus. Ja ir izteikti sāpīgs, tā kā arī ziedes nelīdz, tad aprobežojamies ar tikai apskati. Un īstenībā pēc pacienta sūdzībām jau ir vairāk vai mazāk skaidrs, kas ir pa problēmu un kā to likvidēt, kā mazināt sāpes, lai pēc tam atkārtotas vizītes laikā jau veiktu pilnvērtīgu apskati un precīzāku diagnostiku un ārstēšanu. Ko darīt tad, ja cilvēki saprot, ka problēma kaut kāda ir, bet nu, ir šausmīga kautrība un ļoti negribas iet pie proktologa, tāpēc ka nu, tā ir tāda delikāta lieta? Jā, proktoloģija ir delikāta lieta. Varētu vilkt paralēles ar ginekologu, tomēr tā ir intīma lieta un ne visiem gribas stāstīt. Kā es saku, tā ir vieta, problēma, nekuru kādam var parādīt, citam ne pats var redzēt. Un tāpēc jānāk pie speciālista, pie proktologa, lai viņš apskatītu, izvērtētu un precīzāk noteikti, kā palīdzēt. Ir grūti atnākt, bet ir jāsaprot, ka diezgan bieži pats pacients ar problēmām netiek galā. Vai brīdī, kad cilvēks ir pierakstījies uz vizīti pie proktologa, ir nepieciešama kāda gatavošanās? Speciāla gatavošanās nav nepieciešama. Pacients var nākt tāds, kāds principā viņš tā kā no ielas ir.
Varbūt nebūtu vēlams iepriekšējā dienā, tajā dienā īpaši pieēsties kaut kādu smagu ēdienu, kaut kādu, nezinu, štovētu kāpostu vai kā tam līdzīgi. Un speciāli klizmas nav jātais, kā bija agrāk, ka jātais klizmas vai vispār visu zarnu trakts jātīra. Nē, tas nav nepieciešams. Varbūt būtu labi, ja pacients nākot uz vizīti, paņem dažādus izmeklējumus, kas ir iepriekš veikti, izmeklējumu rezultātus, lai ārs vizītes laikā detalizētāk var saprast, kas pacientam kaiš, kas viņam ir ārstēts, kas varētu būt kā komplikācija vai kaut kas jauns. Ļoti būtiski būtu arī, ja paņem izrakstus par kardioloģisko stāvokli, tas ir par sirds saslimšanām, vai ir kaut kādi infarkti bijuši, kādas zāles regulāri lieto. Tas arī būtu būtiski, izvērtējot tālāku ārstēšanas taktiku, nozīmējot medikamentus, jo īpaši svarīgi, ja pacients lieto asins šķidrinošās zāles. Jo tas, protams, varbūt kā iemesls arī asiņošanai, kā papildus faktors, lai izpaustos hemoroidālā saslimšana. Speciāli izmeklējumi varbūt pašam nav jāveic. Ir situācijas, kad pacientu ģimenes ārsts nosūta pie proktologa ar jautājumu, vai nav resnās zarnas audzējs par onkoloģisku patoloģiju, tad es kā proktologs izmeklējuma laikā varu izvērtēt taisno zarnu tikai 10-15 cm dziļumā, bet es nevaru izteikties par tālāko zarnas daļu. Un lai to izvērtēt, lai precīzi noteikt, vai ir onkoloģiska saslimšana vai nav, ir jāvies fibrokolonoskopija. Jā, par tām metodēm un par to, kā atrisināt problēmas, ļoti plaši kaut kur parādījies, ir arī tāds vārds help. Ko tas nozīmē? Kas ir kā tulkojās kā help, nu, palīdzēs sauciens, kā palīdzība? Kas tas ir? Jā, tā ir abreviatūra, jeb saīsinājums no angļu nosaukuma hemoroidal laser procedure, kas nozīmē hemoroidu lāzera procedūru. Arī latviski, principā, sanāk tas pats. Uh-huh. Un šī ir ambulatora mazinvazīva hemoroidu ārstēšanas metode, kuru mēs izmantojam pie pirmajām hemoroidālās slimības stadijām, kad nav izteikti lieli mezgli, bet pacientam ir sūdzības par niezi, diskomfortu, par asiņošanu, respektīvi ir hemoroidālās slimības sūdzības, kuras vairs īsti nepakļaujas konservatīvai ārstēšanai. Pacients regulāri lieto tabletes, svecītes, kamēr lieto ir labi, kā nelieto, tāpēc kaut kādu lielāku vai mazāku laiku atkal atkārtojas sūdzības. Tad, lai neveiktu lielas, traumatiskas, invazīvas operācijas, narkozē, operāciju zālē, tad kā pārējais posms ir šī HELP metode, kad mēs ar lāzeri piededzinām hemoroidālos mezglus, tos apasiņojošos asinsvadus, līdz ar to samazinās apasiņošanu hemoroidālos mezglos, mezglis aploks samazinās un likvidējas arī sūdzības šī simptomātika. Nav jārēķinās ar ilgstošu pēcoperācijas periodu ar sāpēm, un visām tām briesmām, ko parasti sabiedrībā stāsta par pēcoperācijas periodu pēc hemoroidu operācijām. Jo ātrāk pacients nāks sakārtot savas taisnās zemes problēmas, teiksim tā, jo tas ir mazāk sāpīgi, mazāk invazīvi un pacientam pieņemamāk.